Latvijas Kristīgās akadēmijas rektora profesori Skaidrīti Gūtmani ar referātu antropoloģiskā krīze kā cilvēku labklājības sistēmas sagrāvēja fenomens. Labdien, godātie konferences organizētāji un arī konferences delegāti. Liels paldies par iespēju šeit runāt un liels paldies par konferences ideju. Tās organizatoriem šeit, es zinu, iesaistīti ir arī baznīcas pārstāvi, visiem paldies. Un es ļoti gribētu vēlēt un arī cerēt, ka šāda veida konference šeit Saimes zālē būs tradīcija. Un es pilnībā piekrītu iepriekš runātajam par to, ka atslēgas vārds šai konferencē, manuprāt, ir antropoloģiskā krīze. Un savdabīgs paradoks ir tajā, ka šodien mēs runājam ļoti bieži par dažādu raksturu krīzēm, par ekoloģiskām krīzēm, politiskās sistēmas krīzēm, ekonomiskajām krīzēm un tā tālāk, bet kaut kā aizmirstas runāt par šo visu pārējo krīžu galveno avotu, kas ir antropoloģiskā krīze, ko šodienas civilizācija piedzīvo ļoti dziļi. Un antropoloģiskās krīzes izpausmes ir jau ielaistas, un tāpēc ļoti savdabīgs ir paradoks, ka par citām krīzēm runājot, cilvēki šausminās un ir izbijušies par savu izdzīvošanu un nākotni, bet antropoloģiskā krīze vienā daļā sabiedrības izlaisa viegluprātību sajūsmu un pat cīņu par to, lai šī krīze padziļinātos. Un runājot par šo krīzes padziļināšanos, parādnieku kungs sākumā ļoti labi teica, ka vienmēr ir pastāvies sabiedrībā cīņa starp labo un ļauno, un lūk šī konference ir pierādījums tam, ka šeit ir sapulcējušies labas gribas cilvēki, un arī paldies par to, ka šī konference tiek translēta. Šo pārmaiņu sabiedrībā cēlonis ir sācies jau ļoti sen, ja mēs atceramies sociologu Toynbee, kas aizrādīja, ka tiklīdz Eiropa zaudēs savu kristīgo vienoto pamatu, tad sabiedrībā dominēs vieglaprātīgais prāts, kā viņš teica, un šis vieglaprātīgais prāts izraisīs reliģisku sinkrētismu un vērtību sistēmas sairumu. Un vēl otrs aspekts ir, ka 60. Gadu, es gribu atgādināt, ka 60. Gadu vidū tika novelkta robeža līnija šai problēmai, un to ļoti labi izdarīja anglosakšu kultūra sociologs un kultūra antropologs Francis Schaeffers, kurš savā klasiskajā darbā How should then we live? Kā mēs turpmāk dzīvosim, izvirzīja šo problēmu un sacīja, ka Eiropas civilizācijas ilgtspējība īstenībā ir apdraudēta. No šodienas perspektīvas raugoties uz to situāciju, kuru šodien tik izcili šeit tika raksturota, antropoloģiskās krīzes cēlonis ir ļoti ilgus gadus dziļi ielaistā vērtību krīze, un antropoloģiskās krīzes galvenās pārmaiņas, kā šeit arī tika teikts, ir tas, ka mēs redzam mūsu acu priekšā, ka cilvēks attieksmē pret sevi un savu dzimumu identitāti pakļauj sevi jautājumu zīmei, pakļauj jautājumu zīmei savas sociālās lomas, apstrīd tās, pārspīlē vai nu vienā vai otrā virzienā, un to var redzēt arī cilvēka attieksmē pret civilizācijas turpināšanos, tas ir attieksmē pret reproduktivitāti. Un ir ļoti simptomātiski, ka es tiku pirms 2 gadiem uzaicināt uz Oksfordas universitāti runāt konferencē, kuras tēma cilvēka potenciāla attīstības institūtā bija Post-Human Society Development, pēc cilvēka sabiedrības attīstības procesi.
Pagājušajā gadā Kristīgajā akadēmijā un šajā pavasarī arī notiks ļoti nopietnas Eiropas komisijas organizācijas European Center for Workers Questions, kas savā laikā arī Barčas kundze izteica Eiropas komisijas vārdā lielu paldies par to, ka viņi ir iesaistīti cilvēku potenciāli attīstības jautājumos ļoti principiāli mūsu saimā. Notika starptautisks seminārs, kas bija veltīts tieši šai tēmai. Un tāpēc ļoti, ļoti liels paldies par šo konferenci. Es esmu apkopojis vispasaules vērtību pētniecības asociācijas datus par Eiropas komisijas, par Eiropas valstu vērtību korelācijām, un ir acīm redzams, ka pasaulē šobrīd un Eiropā it īpaši, jo tā valstās un ir balstījusies kristīgajās vērtībās, dominē divas vērtību tendences. Pirmā ir saglabāt tradicionālās vērtības iepretī plašai tendencei, kuru var raksturot kā racionāls sekulāro vērtību dominanti, un otra dimensija ir ilgtspējīgas izdzīvošanas versus cilvēka subjektīvās pašizpausmes vērtības. Katra no šīm dimensijām ir ļoti spēcīgi korelēta ar pretrunām savā starpā un pieņemšanu vai nepieņemšanu Eiropas valstu nacionālajās kultūra vidēs. Tradicionālo versus sekulāro racionālo vērtību dimensija iezīmē atšķirības starp sabiedrībām, kurās ir dzīvi senās Eiropas kristietības pamati, un tām sabiedrībām, kuras aktīvi cenšas savas vēsturiskās kultūras saknes ignorēt. Tās sabiedrības, kurām ir augsta nacionālā pašapziņa, izrādās uzsver mātes un tēva un bērnu saišu svarīgumu un tradicionālais ģimenes vērtību svarīgumu, noraida šķiršanos, abortus un homoseksualitātes propagandu, aizstāv sievietes un vīriešu pašcieņu un rekomendē reģistrēt laulību kopdzīvi. Savukārt, otra dimensija piemīt sabiedrībām radikāli sekulāru racionālu vērtību dominanti, un pārsvarā tās ir industriālās sabiedrības, un tās tad izvirs pretējas preferences. Kas notiek šobrīd? Šobrīd Eiropas sociālās agendas centrā ir process uz pārbīdi no industriālās sabiedrības uz tā saucamo zināšanu sabiedrību, un tā ir pārbīde, kas ir daudzos Eiropas Savienības politiskajos dokumentos, pārbīde no tautas un nācijas saglabāšanās vērtībām uz cilvēka, kā šeit Gabriela Kubiskundze sacīja, self-design vai self-expression vērtību dominanti. Zināšanu sabiedrībā sāk stabili dominēt uzskats, ka ilgtspējīgas sabiedrības saglabāšana ir garantēta, balstoties vienīgi cilvēka pašizpausmes vērtībās. Un cilvēka dzīves vērtību formula ir sekojoša, dzīves kvalitāte ir mana subjektīvā labklājība plus mana subjektīvā pašizpausme. Un tas ir loģiski, ka šādā veidā modelējot vērtību dimensiju, mūsdienu pašizteiksmes vērtību spektrā ievirzās tolerance, bet viņas pārprastajā variantā tolerance pret cilvēks ētisko protonormu apstrīdēšanu, pret baznīcas un reliģisko normu profanāciju, paviršību pret dzīvību, eitanāziju, surogātmātes un abortu legalizāciju un šie visi diskusiju temati, tolerance pret homoseksualitātes ideoloģiju, atteikšanās no bērniem pieaugušo komforta vārdā un atteikšanās no smagā darba vai vispār darba un tā deliģēšana imigrantiem. Ir radies ļoti neiecietīgs pieprasījums pēc kultūras, kurā akcents būtu uz individuālu saprastu brīvību un uz individuālu subjektīvu pašizpausmes vēlmju apmierināšanu. Šo tendenci zinātniskā literatūra attiecībā uz politisko kultūru, kaut vai ja mēs lasām tādu izcilu politiķu
kā Ecioni Amitai, tas tiek uzskatīts par bīstam demokrātijas pastāvēšanai. Un tāpēc pievērsīsim uzmanību globālajai kultūras vērtību kartei, cik plaši tad ir to valstu spektrs, kur dominē pašizteiksmes vai self-design vērtības. Lūk, jūs redziet, ka pašizteiksmes vērtības ir iezīmētas tur ar tādu vertikālu stabiņu un var redzēt, ka tā ir protestantiskās Eiropas viena daļa un anglosakšu civilizācijas lielākā daļa. Un Latvija ietilpst tajā spektrā, kur tomēr, kā mēs te runājam un redzējam, kur nabadzība sit ļoti augstu vilni, un tāpēc izdzīvošanas vērtības, tradicionālās vērtības, iepretīm sekulāri racionālajām vērtībām tiek diskutētas, un tas ir labi. Bet savdabīgi to redzēt, ka tomēr to valstu, kur pašizteiksmes vērtības šobrīd dominē, nav pārsvarā. Un kas te man notiek? Jā, tāpēc demokrātiskos procesus izrādās apdraud tas, ka mēs visu laiku runājam par šiem visiem ārējiem procesiem, bet īstenībā krīze ir pašidentitātes loģikā, kas sevi ietver, kā cilvēks sevi redz no ārpuses, kā viņš saprot iekšējo cilvēku, kas tas ir, un kas iekšējā cilvēka kontekstā ir es, iepretim manās gudrības, miera un mīlestības avotam Kristum, kā cilvēks saprot savu mainīguma un noturības daļas savstarpību un kā cilvēks katrs individuāli apzinās protonormas. Šodienas cilvēks ir tā saucamais plastiskais cilvēks, kurā ļoti strauji pieaug mainīguma daļa un izzūd protonormiskā noturības daļa. Kā teica sociologs Arnolds Toinbijs, šodienas cilvēks ir no Dieva bēgošais cilvēks. Un tāpēc, ignorējot trīsvienīgo Dievu un īstenībā ignorējot baznīcas doktrinālos nosacījumus, plastiskums ir ņēmis absolūtu pārsvaru un cilvēks nespēja kontrolēt savas izvēles un savu mainīgumu. Katrs no jums man varētu uzdot jautājumu, vai ir nepieciešami instrumenti, kas varētu šo plastiskumu cilvēkā apspiest. Un es, protams, teikšu nē. Bet kas ir nepieciešams? Ir nepieciešams katram cilvēkam sevis hermeneitiskie orientieri, kā sevi saprast. Piemēram, ja uzdotu jautājumu šobrīd katram no jums, kas es esmu, parasti man studenti atbild, ka viņi ir studenti, vai kāds ir jurists, vai politiķis un tam līdzīgi. Bet īstenībā neviens no šiem mēs neesam. Šādu speciālisti ir tūkstošiem. Cilvēks ir būtne ar duālu dabu. Viņš var iedomāties, protams, ka ir pašpietiekums un ka viņš var dizainēt savu vērtību pasauli un ignorēt radītāju, ar kuru viņš ir principiāli saistīts, jo pēc radītāja gribas katrs cilvēks ir nācis pasaulē, un viņš var atzīt, un tā ir viņa brīva izvēle, sev par cilvēku, kas nes sevī Dievu tēlu un līdzību. Un sekulārās sabiedrības radikāls cilvēks konsekvencēs iegūs sev sašaurinātu antropoloģisko vērtību izpratnes robežu, un šī robeža ir novelkta viņa prātā. Un savukārt cilvēks, kas atzīst Dievu par savu radītāju un uzskat, ka viņš nav pašpietiekams un ka ārpus dievišķās konsekvences viņam nevar būt pilnīga gudrība, bet ļoti dziļš tikai prātīgums, viņš iegūs bezgalīgu antropoloģisku un vērtību izpratnes robežu par sevi. Vēlēšanās būt brīvam un sevi saprast ir universāla, kā šeit arī iepriekšējā runātāja teica.
Bet problēma ir tā, ka šobrīd iezīmēs tendence, ka vēlēšanos būt brīvam mēs varam pieļaut vienai sabiedrības daļai realizēt uz sabiedrības pats pastāvēšanai būtisku vērtību rēķina. Ja cilvēks ir cilvēks pastāvēšanai bāzes nosacījumi, tā ir ģimene, tā ir pozitīva demogrāfija, tas ir darba tikums un grūts darbs, tas ir pozitīvs savstarpīgums. Un ja tie tiek realizēti, tad pašizpausmes vērtības neapdraud sabiedrību. Pretējā gadījumā, kā precīzi ir teicis Jānis Pāvils II, ja šī bāzes nosacījumi ir ignorēti, tas demokrātiju ved pie nāves kultūras un sabiedrības lēnas pašiznīcināšanās. Un ir paradoksāls secinājums, ko ir izdarījušo Vispasaules vērtību pētniecības asociācijas sociālie zinātnieki, kas atklāja, ka tajās valstīs, kurās ir ļoti zems demokrātijas līmenis un pilsoņu subjektīvās vērtības principiāli neietekmē demokrātijas attīstību, šīs valstis dabiski attīstās kā patiesas demokrātijas valstis. Šeit vajadzētu likt blakus milzīgiem burtiem nota bene, to vajag paturēt prātā, kad mūsu saimes politiķi viena daļa iestājās par demokrātijas attīstību, tās saucamās pārprastās cilvēku tiesību vārdā. Šodienas Vispasaules vērtību asociācijas secinājumu uzsver divas bīstamas tendences demokrātijas sabiedrības attīstībai. Tās pašas man pārsteidz tas, ka par tām pašām bažījās savā laikā agrīnās Amerikas demokrātijas dibinātāji. No vienas puses tās ir bailes no agresijas, un to mēs arī visi izjūtam, un no otras puses tās ir bailes no pseidodemokrātijas izpratnes, kas var pakļaut sabiedrību tādām vērtībām, kas mazina sabiedrības spēju izdzīvot un pastāvēt. Cilvēka egoistiskās pašizpausmes prasību apmierināšana ideoloģijas līmenī, protams, apdraud sabiedrības pastāvēšanu. Un šobrīd, spriežot pēc daudzām politiskām runām, var redzēt, ka demokrātija ir kļuvusi par individuāla cilvēka prāta stāvokli, un balstoties subjektīvo vērtību vai viedokļu brīvībā, kā precīzi ir teicis Jurijs Lotmans, tās aizmirst, ka kultūra jau īstenībā sākās no aizliegumiem. Kultūra sākas no robežu saprašanas. Kultūra sākas, kā Aspāzija ir teikusi, ar nē uzvar dvēsele. Kultūra sākas no instinktu bremzēšanas likumiem. Un viens ļoti principiāls slaids, ko es gribu jums visiem raksturot, vēlreiz atgādinot, kā izpaužas antropoloģiskā krīze. Es redzu tai trīs principiālus aspektus. Cilvēks nemaz nezina, kā darbojas viņu būtnes struktūra. Cilvēkā ļoti strauji samazinās noturības daļa, jo, kad cilvēks vaicā, kur ir Dievs, ka viņš neredz, ka man ir tik grūti un es mirdams mirstu, tas ir manas dienas pārvēršas par lēnu depresijas virkni, tad es varētu atbildēt tā, ka Dievs tādu pašu jautājumu izvirza jums ikvienam, kur tu esi, es tev esmu devis pilnīgi brīvu izvēli, tu vari dzīvot kā plastisks cilvēks. Un dominē tā saucamais plastiskais cilvēks, kas pieprasa respektu pret to, ka viņa domāšana esot smadzeņu funkcija. Bet baznīcas tēvi, kas bija izcili zinātnieki vienlaikus, 2., 3., 4. Gadsimts, ir pierādījuši, ka cilvēka domāšana ir viņa prāta darbības dievišķa enerģija, kura Dieva gars un Kristus veido cilvēka apziņu sinerģiski, un rezultātā cilvēks dzīvo laimīgu, iedvesmas pilnu, atklāsmes atklājumu un radoša cilvēka gara pārpilnas dzīvi.
Mums tiek iestāstīts, ka griba ir psihes funkcija, bet baznīcas tēvi saka, nav tas tā. Griba ir dvēseles garīgā savdabība. Mēs ik viens atšķiramies viens no otra ar mūsu gribas spējām. Un atkal tā ir vajadzība apmierināt spēks pēc Dieva. Un tad, ja šī vajadzība, galvenā vajadzība ir apmierināta, cilvēks saprot, kas ir labais, kas ir ļaunais, ne pats, bet ar dievišķu gribu. Sirds nav tikai orgāns, kas pumpē asinis, bet, kā jūs zināt, asinīs mīt cilvēka dvēsele, un tad, kad cilvēks ir miris un asinis ir pārstājušas ritēt, mēs ļoti labi redzam, ka ķermeniski viņš maz atšķiras no dzīvnieka. Sirds ir viņa garīgās, emocionālās, dvēseles, mistiskās spēka vieta, galvenais pedagoģiskās iespaidīšanas orgānus, kas par absurdu, ka tajā vietā, lai iespaidotu bērna sirdi no bēbīša vecuma, mēs viņu gribam iespaidot seksuāli. Un līdzīgi tālāk virzoties apziņa ir Dieva svētā gara darbība cilvēkā, kas realizējas viņa prāta sfērā un visu dvēseles spēku, vērtību, mērķu, pašnovērtējumu, pašcieņas jomā un vedu cilvēku vienotībā, nepieciešamā vienotībā ar baznīcu un svēto Dievu, kas baznīcā darbojas visā pilnībā. Un tāpēc sirdsapziņu pārkāpt ir grūti, ja šie iepriekšējie struktūra elementi mūsu personībā tiek respektēti tādā izskatā, kā Dievs viņus ir radījis. Sirdsapziņa ir garīgi emocionālās dvēseles dzīves regulētājs spēks, Dieva gara darbības vieta. Dažādu kultūrtautu demokrātiju atšķirīga attieksme pret pašizpausmes vērtībām, tā ir kultūras scenāriju atšķirība. Es izvēlējos šo sociālās psiholoģijas terminu, lai parādītu, kā šī iepriekš manis minētā personības struktūra izpaužās kultūras scenārijos. Visām tautām, vismaz visām Eiropas tautām, bet es studentiem mācu arī, redemptīvo teoloģiju, kas runā par indoeiropiešu ne tikai kultūru vērtībām. Visām tautām ir kopējas bāzes protonormas, visai Eiropai ir vienots kristīgās kultūras un antropoloģiskais cilvēka izpratnes saturs un saknes, un katrai tautai ir izstrādāts šīm bāzes vērtībām atbilstošs uzvedības tips. Tas ir, ko cilvēks saprot ar savu brīvību, cik tālu viņš drīkst vai nedrīkst pārkāpt sirdsapziņu, kādas ir viņa brīvības robežas, kā puisis izrāda meitenei uzmanību, kā tiek svinētas kāzas, kā māte ietina autiņos mazuli, kā tēvs sarunājas ar savu dēlu, kā tēvs pasaka dienā 7 reizes savai meitai, tu esi visskaistākā pasaulē, lai viņa nekad neaizmirstu atdoties pirmajam pretimnācējam, kā stiprākais rūpējas par vājāko, kā dzīvie apglabā mirušos, kā dzīvo pārliecība par to, ka dvēseli nevienam cilvēkam nekad nenomirst. Visi šie bāzes kultūras scenāriji nosaka cilvēka dzīves stilu. Un noslēgumā, jo es redzu, mans laiks ir beidzies, kad man jautā, ko jūs domājat par Latvijas nākotni, es atbildu, Latvijas nākotne ir skaidra. Tā ir īsa un bēdīga, jo mēs lēnam atsakamies dzemdēt bērnus bez kara un kataklizmām. Cilvēki vairs negrib bērnus radīt. Un šajā situācijā mēs sākam diskutēt par homoseksuālajiem pāriem. Cilvēki atstāja savu zemi, puisis vairs negrib vest līgavu pie altāra, un cilvēki domā, ka varbūt normāla ģimene ir konservatīva pagātne.
Kā to ir nosaukusi Pasaules vērtību pētniecības asociācija, tā ir kontrrevolūcija pret aksioloģiskajām nostādnēm cilvēcē, aksioloģija, kā jūs zināt, mācība par vērtībām. Tas ir ne tikai ģimeni, bet demokrātisku valsti ārdītais process. Un es, protams, arī sev uzdodu jautājumu, kā es varētu palīdzēt šajā situācijā. Un es domāju, ka katrs no mums nes sevī ļoti daudz spēka, kā palīdzēt. Un vēlreiz paldies Aijai Barčas kundzei, jo šobrīd notiek palīdzības akts. Gudrs dialogs ir nepieciešams, un trīs lietas, kā savulaik to ir teicis Tonijs Blērs, un es viņam piekrītu. Izglītība pirmkārt, tautas izglītība otrkārt, un garīgā izglītība galvenokārt. Paldies!